Re, viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā iedzīvotāji ļoti atsaucīgi steidza ar palīdzības sūtījumiem piepildīt Rīgas satiksmes autobusus, ko galvaspilsēta dāvina Ukrainai, lai palīdzētu iespēju robežās atjaunot ikdienas sadzīvi kara plosītajā Kijivā. Un vairāk par to, arī par citām aktualitātēm, mūsu kolēģi Madara Līcīte jātadaļ izveicās Rīgas domas vicemēru Edvardu Ratnieku. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, kā jau jūs minējāt, sarunājumu mums pievienojas Rīgas domas priekšsēdētāja vietnieks Edvards Ratnieks, kurš šajā amatā tika iecelts samērā nesen 14. Decembrī. Bet, laikam, sāksim ar lielāko aktualitāti, un tās ir sniegotās Rīgas ielas, un Rīgas doma šogad ir nolēmusi pati tīrīt vēsturisko centru, katru gadu šo teritoriju paplašinot. Un tagad vajadzāšu, kā vērtējat, kā Rīgas domē jūsuprāt ir veicies līdz šim, un varbūt rīdziniekiem kādu mierinājumu, cik ilgā laikā vismaz no vēsturiskā centra šodien sniegs varētu pazust? Jā, sniegs, kā parasti, ir kā dabas parādība, tā atnāk, neviens to nesauc, bet tā parādās. Rīgā dienas strādā pilnā režīmā, tās ir 99 tehnikas vienības, tāpat arī ietves tiek tīrītas šobrīd vēsturiskajā centrā, bet pēc diviem gadiem cerams būs pilnīgi visā Rīgā. Ja iepriekš tas bija namu īpašnieku atbildība, pie kā atrodas ietve, tad šobrīd vairs tā daļai nav, un cerams arī nebūs vairāk vispār. Tā kā līdz ar to ļoti liela daļa iedzīvotāji tiek atslogoti no kāda savu pienākumu. Taču Rīgas domas pienākumu nebeidzas ar to, un ceļi tiek tīrīti ar šīm 99 vienībām, un līdz ar to dienas strādā. Vai varat ietāt arī uz to, ka arī šodien sniegs tiks izvests no Rīgas ielām? Šos specifiskos jautājumus, protams, tas ir vicemēra Ķirša atbildībā, bet man kā vienam no 60 Rīgas domas deputātiem, protams, ir interese par to, lai šis sniegs ātrāk pazustu un nebūtu kādas traumas, lai cilvēki varētu mierīgi nokļūt uz darbu un uz savām ikdienas gaitām. Pievērsīsimies jautājumiem par Ukrainu. Gada nogalē cilvēki dāsni piedalījās šajā akcijā un ziedoja Rīgas satiksmes autobusiem, kuri dosies ceļā. Cik liela ir bijusi šo cilvēku aktivitāte un kad šie 10 autobusi varētu doties uz Kijivu? Izskatās, ka aktivitāte bija ļoti liela, līdz ar to esam piepildījuši visus 10 autobusus. Šobrīd šajā nedēļas nogalē no piekdienas līdz svētdienai mēs veiksim šķirošanu Rīgas satiksmē ar visiem brīvprātīgiem, kas būs pieteikušies. Ļoti aktīvs šis darbs, tātad līdz ar to veiksim šķirošanu, sapratīsim, kuras lietas, kuros autobusos ir jāieliek, un līdz ar to autobus varētu nākamajā nedēļā jau atstāt Rīgu. Kas varbūt bija tie produkti un preces, ko cilvēki ziedoja? Cilvēki ziedoja tiešām vajadzīgas lietas. Ļoti novērtējam to, ka cilvēki noziedoja lietas, kas ir, ņemot vērā visu elektrības zudumus, un tādas lādētāji, dažādi akumulātori, arī generatorus atnest cilvēki. Tas ļoti palīdzēs Ukrainā, ņemot vērā, ka tur zūd elektrība un dažādi sakarlīdzekļi un tam līdzīgi. Līdz ar to arī powerbankas dažādas, tas viss ir ļoti vajadzīgs un nesa jaunas lietas, tas ir ļoti būtiski, jo ir cilvēki, kas izmanto labdarību vienkārši, lai atbrīvotos no vecām lietām, bet šeit varēja redzēt, šajā ziedošanas kārtā varēja redzēt, ka tiešām cilvēki ir no sirds devuši kaut ko jaunu, pienesuši, pat gāju uz veikalu, vedi ratiem un līdz ar to no pašas veikala, no veikala plauktiem uzreiz uz autobusiem. Nākamā mēnesī vajag gads kopš šīs traģiskās kara darbības. Kā Rīgā ir veicies ar bēgļu uzņemšanu kopumā un cik liela vēl ir pilsētas kapacitāte, vai mēs arī vēl šogad varam turpināt uzņemt un varbūt arī kādas lielākās bēgļu vajadzības šeit Rīgā? Rīga palīdzēs Ukrainai tik daudz, cik tas būs vajadzīgs. Protams, bēgļu jautājums, bēgļi, ne tikai mēs to skatāmies kā uz nastu, bet arī uz to, kā palīdzīgu roku arī šajos te Ukrainas autobusos palīdzēja vākt arī bēgļi no Ukrainas dažādas lietas, un mēs ļoti aktīvi iesaistām šos cilvēkus. Līdz ar to bēgļiem tiks palīdzēts. Rīgas domas funkcijās tas no sākuma absolūti nebija. Rīgas doma uzreiz uzņēmās iniciatīvu un to darīja. Kas ir viņa lielākās vajadzības šeit ir radoties Rīgā? Bēgļiem ir visas nepieciešamības, protams, pēc izmitināšanas, pēc dažāda atbalsta, protams, finanšu līdzekļi un viss pārējais, ko paredz valsts. Šogad jābūt ir visām pašvaldībām vienotam rīcības plānam, ko darīt apdraudējumu gadījumā. Vai Rīgas domē šāds plāns to vai ir jau gatavs? Jā, civilā aizsardzība ļoti būtiska. Mēs redzam, ka Ukrainā ļoti noderēja šīs te bumbu patvērtnes, tātad Rīgā tādas ir ļoti maz saglabājušās, līdz ar to šis jautājums būs jārisina.
Jūsu pārziņā ir arī īres dzīvokļi. Sakiet, vai šogad Rīgā mēs varētu sagaidīt kādas jaunu, piemēram, daudz dzīvokļu māju, ko varētu izmantot īres dzīvokļiem? Tātad valdības deklarācija paredz, ka būs 100 mājas gadā. Jaunas, ko varētu jaunās ģimenes izmantot, un līdz ar to mazāku īres maksu nekā tās nu, tieši no privātā īrējot vienkāršā kārtā. Un līdz ar to nākamajā gadā iespējams, ka būs jau 150 dzīvokļi, kas būs pieejami jau atjaunotās mājās, bet savukārt tās ar to jaunu māju būvniecība ir tā, kā ir. Mēs ceram no valsts atbalstu saņemt tai būvniecībai jaunām mājām, taču mums ir papilnam ļoti daudz vecu māju, līdz ar to varbūt, ka vajag vairāk skatīties uz to vecu māju remontu. Jūs ieskatā varbūt, kas būs Rīgas domas šogad svarīgākie uzdevumi? Šogad ļoti svarīgs uzdevums ir pirmkārt jau visu šī kara kontekstā apskatīties uz to, ko mēs darīsim ar bijušo uzvaras laukumu. Līdz ar to mums jāsaprot, kā mēs to savadīsim kārtībā. Pārī uz izglītību valsts valodā, tas arī būs mana atbildība, vadot attiecīgu komisiju. Un protams, ka mums jautājumi īpašuma departamentā, kas ir arī mans atbildības joma, būs gan bērndārs, gan skolas remonti, kas gaidījuši gadiem. Tagad gan ir sniega sēga, varbūt īsumā, kas ir gaidāms uzvaras parkā šobrīd? Manuprāt, tur būtu jābūt kādām nacionālām lietām, tur būtu jābūt arī sporta iespējām, aktīvai atpūtai. Taču nu, redzēsim, tiksimies ar māksliniekiem un idejas pārunāsim. Varbūt veiksim kādu sabiedrības iesaisti tajā pasākumā, un es domāju, tas būtu ļoti vērtīgi. Tam ir jābūt tomēr kā tādam nu, laukumam, kurā cilvēki, kas aiziet, pirmkārt ne tikai atpūsties, bet arī tam jābūt kādam ideoloģiskam nacionālas idejas jautājumam. Šajā rītais mēs teikšu paldies par sarunu, un tagad kolēģi.